Karlis Skrastinsh, Latvijas izlases stabilākais balsts, ilgadējais tās kapteins un Nacionālās hokeja līgas dzelzsvīrs. Ieradies Ziemeļamerikā 1998. Gadā. Karlis nu jau vairāk nekā 10 gadus apliecina savu piedarību pasaules hokeja elitei. Un šodien, 34 gadu vecumā, aizdīja savu labāko sezonu. 18 rezultativitātes punkti, liedrības koeficients plus 9 un viens no labākajiem rādītājiem līgā bloķēto metienu ziņā. In the high slot. You know, we always talk about when the guys get mature enough to... Shot scores! Skrastins! From the left point, the human shot-blocking machine! Es gribētu pateikt vienu lietu, ja Latvijā un Latvijas hokejā būtu pamatīgu mērvienību, tad tas tie būtu Skrastiņos jāmēr, jo Karlis visās lietās, ko viņš dara, to viņš dara pamatīgi. Un, nu, tiešām, ja mēs domājam, ka varbūt viens otrs ir ar talantu sasniedz, tad Karlis visu, ne visu, bet lielāko daļu sasniedz ar darbu. Nu, es tā negribu teikt, ka es viņu varētu uzskrīt pa draugu, bet es labprāt gribētu, ka, lai man būtu šāds draugs, un ar viņu es varētu droši iet, kā Krievi saka, izlūgājienā. Viņš pašlaik mums ir, nu, NHL balss, Latvijas hokejam balss NHL tālaikam jānosauc, un mums ir bijuši laika, mums ir 6-7 spēlētāji, kuri, nu, dabū pasmeķēt to NHL hokeju vienas sezonas laikā. Šobrīd mēs esam nonākuši līdz tam, kad ir, principā, Kārlis ir tāds, nu, vienīgais pavisam stabilais, tad vēl ir Aits. Nu, ja tā reāli, tad Kārlis ir tas mūsu pašlaik spits vīrs tur NHL. Un... They do, Weiss for Murphy, then they move it to the open side. Skrastins moves in, he'll fire score! Desmit NHL sezonu laikā Karlis Skrastinsh pārstāvēs Nešvilles Predators, Colorado Avalanche un Floridas Panthers komandas. Bet pirms nepilna mēneša jūlija sākumā pieņēma lēmumu pārcelties uz Teksasu un turpināt karjeru Dallas Stars klubā, kura krāsas savulaik jau pārstāvējušas tādas Latvijas hokeja leģendas kā Helmuts Balders un Arturs Irba. Vārtsargs Dallasā pavadīto sezonu atceras pārsvarā ar pozitīvām atmiņām. Fani noteikti ir entuziastiski, jā, viņi ir, nu, tā ir pilsēta, kur sportu mīl un mīl lielas lietas, labas lietas, līdz ar to veiksmīgi komanda mīlēs, ja komandai neveiksies, tad viņi diezgan ātri tomēr izsvilps un īpaši viņu vairs neatbalstīs. Tas ir raksturīgi Dallasai. Nu, man paveicās tajā laikā, kad es spēlēju, tad mēs bijām pirmajā vietā visā līgā īstenībā regulārajā sezonā. Un, šobrīd komanda maina savu sastāvu, maina savu virzienu, ir jūtams, ka Karlis būs viens no vadošajiem balstiem tieši kā veterāna, aizsargs veterāna spēlētājs komandā, līdz ar to acīm redzot viņam ir nozīmēta diezgan svarīga loma īstenībā. Nu, runājot par klubu kā tādu augsts klases organizāciju, kur tiešām rūpējās par saviem spēlētājiem un katrs nodarbojās ar savu profesionālo lietu. Nu, ka ļāva spēlētājiem spēlēt, menedžeriem menedžēt un īpašniekam savu klubu vadīt. Tā kā es domāju, ka tā ir ļoti profesionāla komanda un tajā ziņā Kārlim paveicies. Nu, klimats nav no tiem patīkamākajiem. Tur ir vasarā ir karsti un arī pavasarī rudenī principā nemaz nav vēlēšanās iet ārā, ir ļoti, nu, ļoti sutīgs, tāpat kā Floridā, tā kā Karlim tur pārmaiņas būs tikai tādā ziņā, kad ne karstumā, bet nebūs palmas, nebūs okeāns, bet būs tuksnesis un tāds līdzenums bez īpaši lieliem kokiem, bet nu, tās jau ir ainavas, es domāju, ka viņš nebrauc par ainavām priecāties, bet spēlēt. Kopš 1999. Gada, kad Dallas iegūst Stanley Cupu, komandai gan nav veicies tik spoži. Pēdējo gadu laikā uzvaru paliek arvien mazāk, un aizdītajā pavasarī klubu paliks ārpus izslēgšanas spēlē. Irbi paredz, ka arī nākamā sezona nebūs viegla. Viņam notiek paudžu maiņa un vecais sastāvs, tas, kurš vinnēja Stanley Cup 90. Gadu beigās, tiešām bija ļoti tāda, nu, dominējoša komanda. Tā komanda ir aizgājusi, Zubovs vairs nepaliek sastāvā, viens no viņa balstiem, Modano jau arī ir pēdējais vai priekšpēdējais gads, grūti jau pateikt, vienmēr mēs ceram, ka vēl kādu gadiņu izspiedīsim no sevis. Tāda ir tā sportista mentalitāte, bet
Bet nu nāk jaunā maiņa un nu grūti ir pateikt pašlaik. Es īpaši neparedzu nu liels brīnums, bet sezonu rādīs un ja komanda pratīs sastā, nu kopīgi novienoties tam savam mērķim un izveidosies labs kolektīvs, tā jau play-offos viss ir iespējams. To rādīs, es domāju, pirmā sezonas puse vai komanda var vai nevar. For Brunstrom back of the net. Turns away in front, Sutherby save, rebound, score, James! Šobrīd NHL mainījies un katru gadu komandas krietni vairāk nu, maina savas pozīcijas tajā iekšējā savā reitingā. Līdz ar to atkarībā no tā, cik veiksmīgs drafts, cik veiksmīgi attīstās jaunie spēlētāji, kādas izdodās parakstīt savus jaunos brīvos aģentus. Nu, no tā ir atkarīgs, kā komanda ir izmainījusies un īstenībā sastāv komplektācija vēl nav beigusies, tā kā varētu pat teikt, ka Kārlim ir paveicies, ka viņi uzreiz tik ātri jau parakstīt. Tas nozīmē, nu, norāda uz viņu vērtību īstenībā, nozīmē, ka viņš tiešām ir tā vērts. 57. We have a fight. And the center, it's, is that Karlis Skrastinsh? It is Karlis Skrastinsh and Marcus Nilsson, two more unlikely guys you never see drop from the gloves. Not, this is not much of a fight either. I'm not well, sure. That's the first fight I can recall Karlis Skrastinsh in since he's been with Avalanche. That sent Nilsson bent into the Florida bench. So here's McKay feeding it to Skrastinsh. He fires, he scores! Viņam droši vien pašam būtu patīkamāk palikt Floridā, nevis aizbraukt uz pilsētu, kur nošāva Amerikas prezidentu, bet tāda ir dzīve, un tur viņš neko nevar darīt. Un es gribu novēlēt, lai viņš Dallasā spēlē pēc iespējas ilgāk, ja tā ir viņa pēdējā pieturvieta Amerikā. Nu, un pēc tam, lai ar abiem bērniem un sievu brauc uz Latviju. Un uztais pārā Rozoņa Rīgas Dinamo. Vienam varētu būt 42 gadu, otram 40 nosacīti.